Ne jau vienmēr jaunām un modernām lietām jābūt aprīkotām ar mikroshēmām un kaut kādu mehāniku. Redzēt pamatīgu ziņkāri spēj izraisīt arī vienkārši gumijas gabals. Mēs jau zinām, ka visas ģeniālās lietas ir kaužām vienkāršas. Gluži tāpat ir ar šo gumijas gabalu, kas pie sevis spēj pielipināt teju jebko, protams, saprāt robežās. We call it gecko. We compare it to the animal which natural ability let you to stick. Mēs to salīdzinām ar gecko, kuram piemīt dabas dot spēju pieķerties pie visdažādākajiem priekšmetiem bez jebkādām viltībām. Šim produktam uz virsmas nav nekādas līmes, un tas nav magnētisks. Tā vienkārši ir ļoti īpatnējas struktūras gumija, kas vienkārši ir lipīga. Mēs iesakām to lietot, piemēram, automašīnā. Uzliekam to uz auto paneļu un piestiprinām pie tā savu mobilo telefonu. Tālāk jau varam doties kaut rālijā, bet jūsu mobilais telefons zemē nenokritīs. To, no kā šī gumija veidota, vācu ražotāji, protams, neatklāja. Taču fakts, ka pie tā pielipušās lietas nost tik viegli nekrīt, ir neapgāžams. Tā kā tiem, kas iekš automobīļu vienmēr pamanās kaut kur nogrūst savu telefonu, navigācijas ierīci vai MP3 spēlētāju, tiem šis 6 lātus vērtais niedziņš varētu arī patikt. Kas attiecas uz putekļiem, ja palika netīrs, nomazgājam ar ziepēm, un tas ir gluži kā jauns.